spēles pret Amerikas Savienoto Valstu izlasi pasaules čempionātos Latvijas hokejistiem A grupā allaž bijušas skatāmas, rezultatīvas un bagātas ar emocijām. Tajās pieredzētas gan skaistas uzvaras, gan sāpīgi zaudējumi, kā arī vairākas tiesnešu lēmumu ēnas, kas joprojām raisa diskusijas līdzjutēju vidū. Līdz 2014. gada 15. maijam abas izlases pasaules čempionātos bija tikušās 10 reizes. Šajos dueļos Latvija izcīnīja 2 uzvaras, vienu reizi spēle noslēdzās neizšķirti, bet 7 mačos nācās atzīt amerikāņu pārākumu. Kopumā latvieši šajās spēlēs guvuši 18 vārtus, bet ielaiduši 30. Spilgti mači pret ASV biežāk notikuši 20. gadsimta nogalē un jaunās tūkstošgadas pirmajos gados. Neaizmirstam ir arī mūsu debija A grupas čempionātos tieši pret Amerikas Savienotajām valstīm. Šī vēsturiskā spēle notika 1997. gada 27. aprīlī, un jau toreiz pierādījām, ka piederam pasaules hokeja elitei. Mača 33. minūtē ASV bija izvirzījušies vadībā ar 4-1, taču 3. periodā 10 minūšu laikā Latvijas izlases spēlētājiem izdevās sadeldēt rezultātu līdz minimumam. Tomēr noslēgumā, pateicoties NHL spēlētāju pieredzei un meistarības sagatavotībai, ASV izcīnīja uzvaru ar 5-4. Neskatoties uz zaudējumu, šī spēle bija pirmais spilgtais signāls, ka Latvija nav tikai statistu lomā lielajos turnīros. Gadu vēlāk, 1998. gadā Cīrihē tika izcīnīta vēsturiska uzvara ar 3-2. Spēles kulminācijā Oļegs Znaroks pēdējā sekundē raidīja ripu tukšos vārtos, nosūtot ASV uz izkrišanas zonu un uz laiku izslēdzot viņus no elites divīzijas. Par spēles labāko tika atzīts Sergejs Čudīnovs, Rīgas Dinamo bijušais aizsargs un Čeļābinskas hokeja skolas audzēknis. 2000. gada čempionātā Sanktpēterburgā latvieši spēlēja neizšķirti 1-1, atņemot punktus vienai no hokeja lielvalstīm. Šī spēle gan tika aizēnota ar vēl skaļāku panākumu - uzvaru pār Krievijas tā laika zvaigžņoto izlasi. Gadu vēlāk Ķelnē sekoja vēl viens varoņdarbs. Latvija pārspēja ASV ar rezultātu 2-0. Vārtos spoži spēlēja Artūrs Sirbe, kurš atvairīja visus 42 amerikāņu metienus un pelnīti tika atzīts par spēles labāko spēlētāju. Tā bija viena no viņa labākajām spēlēm izlases krēklā. Arī 2002. gada tikšanās pret ASV ir palikusi atmiņā. Tajā amerikānis Joe Sako guva vārtus jau pēc 20 spēlētām spēles sekundēm. Šie bija visātrāk zaudētie vārti Latvijas izlasei pasaules čempionātos kopš tās debijas elites grupā. Šajā vēsturiskajā nogrieznī īpaši jāizceļ Latvijas izlases spēles raksturs. Pret ASV nereti nācās atspēlēties, un tās atklāja komandas raksturu un emocionālo noturību. Īpaši nozīmīgi ir vārdsarga Irbes Nullīte 2001. gadā, kas bija ne tikai individuāls meistardarbs, bet arī spēcīgs signāls, ka Latvija spēj uzvarēt arī pret komandām ar NHL sastāviem. Latvijas hokeja leģenda Artūrs Irbereiz teica: "Hokejs Latvijā ir neoficiāla reliģija. Lai atbrauktu uz šejieni, cilvēki taupīja naudu cauru ziemu. Tās ir viņu atvaļinājums. Ir ļoti patīkami šeit redzēt savu sievu un bērnus. Tieši pateicoties lielajam atbalstam, mēs sasniedzam to, ko jūs redzat." Šie vārdi perfekti atspoguļo mūsu līdzjutēju fanātismu, kā arī izlases spēku, ko rada tribīnēs jūtamais atbalsts. Līdz 2014. gada maijam 3 amerikāņu hokejisti bija spēlējuši pret Latviju 4 dažādos pasaules čempionātos. Starp viņiem arī Dārbijs Hendriksons, kurš savulaik pārstāvēja Minnesotas Wild kopā ar Sergeju Žoltoku pēdējās 4 savstarpējās spēlēs. Līdz 2014. gadam ASV izlase Latvijas vārtos raidīja tieši 4 ripas katrā mačā, garantējot stabilu ofensīvu uzbrukumā. Diemžēl vienā no šiem mačiem latviešiem neizdevās atzīmēties ar vārtu gūmu. Tas notika 2008. gada 2. maijā Halifaksā. Tajā laika posmā rezultatīvākais amerikāņu spēlētājs savstarpējos dueļos bija Dastins Brauns, kurš 3 spēlēs iekrāja 5 punktus 2+3. Viņš bija viens no to laiku NHL vadošajiem amerikāņu uzbrucējiem, pazīstams ar savu fizisko spēli un līdera dotībām Losandželosas Kings sastāvā. Latvijas nometnē dueļos pret ziemeļamerikāņu grandu ar spožu sniegumu vairāk kārt izcēlies Artūrs Sirbe, kurš 3 reizes tika atzīts par mača labāko spēlētāju pret ASV. No laukuma spēlētājiem īpaši jāizceļ abi Aleksandri, Semjonovs un Keričs, kuri bija komandas vilcējspēks uzbrukumā. Abi bija rezultatīvākie spēlētāji šajās savstarpējās spēlēs. Savukārt 3. vietā pēc punktiem centrs Jānis Sprukts, kurš iekrāja 1+2 punktus. Pirms 2000.
2014. gada pasaules čempionāta Latvijas vīriešu hokeja izlase lūkoja pēc līderiem uzbrukumā un visas cerības tika liktas uz 3 uzvārdiem – Kaspars Daugoviņš, Mikls Indrašis un Zemgus Girgensons. Daugoviņš bija lieliski restartējis savu karjeru pēc Ziemeļamerikas posma, atgriežoties Eiropā un pievienojoties Šveices augstākās līgas klubam Ženēvā. Tur viņš aizvadīja izcilu sezonu, 44 spēlēs iekrājot 18 vārtus un 26 rezultatīvas piespēles. Vidēja punktu spēlē šādā līmenī ir ļoti augsts rādītājs, un Daugava to paveic ar līdera cienīgu stabilitāti. Tikmēr Mikls Indrašis demonstrēja savu briedumu Rīgas Dinamo sastāvā, spēlējot kontinentālajā hokeja līgā. Viņš guva 12 vārtus un 19 piespēles 49 spēlēs, kļūstot par vienu no komandas bīstamākajiem uzbrucējiem un apliecinot, ka ir gatavs spīdēt arī uz pasaules čempionāta skatuves. Trešais no šī trio – Zemgus Girgensons, jau tobrīd bija Nacionālās hokeja līgas NHL spēlētājs. Pārstāvot Buffalo Sabres, viņš aizvadīja vienu no savām rezultatīvākajām sezonām NHL karjerā. 70 spēlēs guva 8 vārtus un atdeva 14 rezultatīvas piespēles. Latvijas izlases ar Girgensonu ierindā varēja lepoties ar NHL līmeņa centru, kurš nebaidījās no tieša kontakta un prot spēlēt arī pret pasaules labākajiem hokeistiem. Kristera Gudļevska spožā debija NHL, diena, ko hokeja līdzjutēji neaizmirsīs. 2014. gada 11. aprīlis bija īpašs datums Latvijas hokeja vēsturē. Gados jaunais vārdsargs Kristers Gudļevskis no Tampa Bay Lightning piedzīvoja savu debiju Nacionālajā hokeja līgā, un tas notika ar lielu troksni. Viņš atvairīja 36 no 38 metieniem, palīdzot savai komandai izcīnīt 3-2 uzvaru pār Kolumbusas Blue Jackets. Gudļevskis tika atzīts par mača pirmo zvaigzni, pierādot, ka viņš var būt piederīgs lielajai līgai. Tajā vakarā Gudļevskim bija tikai 21 gads un 254 dienas, padarot viņu par jaunāko latviešu vārdsargu NHL vēsturē. Iepriekš šis gods piederēja Pēterim Skūderam, kurš debitēja Pitsburgas Pingvīnu sastāvā 24 gadu un 195 dienu vecumā. 3 jaunākie latvieši, kas debitējuši NHL vēsturē – Zemgus Girgensons 19 gadi un 270 dienas, Grigorijs Paņķiļējevs 20 gadi un 20 dienas un Sandis Ozoliņš 20 gadi un 66 dienas. Vispār 2014. gada sezona bija ļoti īpaša Kristeram Gudļevskim. Viņš ne tikai debitēja NHL, bet arī uzstādīja unikālu rekordu, kādu līdz tam nebija paveicis neviens cits hokeists pasaules vēsturē. Tā paša gada februārī Gudļevskis lieliski pārstāvēja Latviju Soču ziemas olimpiskajās spēlēs, bet sezonas laikā viņš aizvadīja spēles NHL, AHL un ECHL čempionāta līmeņos. Līdz ar to viņš kļuva par pirmo hokeistu, kurš vienas sezonas laikā spēlējis visos 3 Ziemeļamerikas profesionālajos līmeņos un arī olimpiskajās spēlēs. 2014. gada čempiju Gūdijam blakus bija pieredzējušais, bet tobrīd ne savā labākajā formā esošais Edgars Masaļskis, kā arī jaunais Šveices līgas vārdsargs Ivars Punenovs. Ne tikai Gudļevskis, bet arī vairāki citi izlases spēlētāji bija ar Ziemeļamerikas pieredzi, tādēļ šāda tipa spēles stils viņiem nebija svešs. Roberts Lipsbergs sezonu aizvadīja Rietumu hokeja līgas komandā Seattle Thunderbirds, kuras 68 spēlēs sakrāja 52 rezultatīvitātes punktus. Kaspars Daugoviņš, kurš tajā brīdī jau spēlēja Eiropā, iepriekšējā sezonā gandrīz kļuva par Stanley kausa ieguvēju Bostonas Bruins sastāvā. Juris Štāls demonstrēja labu sniegumu Slovākijas augstākajā līgā, bet savulaik viņš tika draftēts NHL 2001. gada draftā ar kopējo 269. numuru. Ronalds Ķēniņš vēl nebija NHL spēlētājs, taču jau nākamajā sezonā viņš debitēja NHL Vancouveras Canucks sastāvā un 30 spēlēs guva 4 vārtus un atdeva 8 rezultatīvas piespēles. Ziemeļamerikas hokejs nebija svešs arī citiem Latvijas izlases spēlētājiem. To vidū bija Armands Bērziņš, Artūrs Kulda, Andris Džeriņš, Georgijs Pujats, Herberts Vasīļevs, Jākabs Redliks un Rodrigo Laviņš. Šie spēlētāji vai nu ir draftēti Nacionālajā hokeja līgā, aizvadījuši sezonas Ziemeļamerikas zemāko ešalonu čempionātos, pārstāvējuši AHL, ECHL vai junioru komandas, vai arī bijuši uz to ar turienes hokeja kultūru kā spēlētāji, kuri zina, ko nozīmē ātrums, fizisks spēks un taktiskā disciplīna. Šīs Latvijas izlases moduļa vidējais vecums bija virs 27 gadiem, vidējais augums virs 184 centimetriem, bet vidējais svars 89+ kg. Komandas spēlētāju pieredze bija ievērojama dažādos līmeņos.
izšķiršanos. Nacionālajā hokeja līgā kopumā aizvadītas 228 spēles, Amerikas hokeja līgā 977 mači, bet kontinentālajā hokeja līgā šie spēlētāji kopā aizvadījuši 2848 spēles. Pasaules čempionātos Latvijas izlases hokeisti bija aizvadījuši 864 spēles, savukārt olimpiskajās spēlēs 149 mačus. Šī dueļa gaitā Latvijas izlase regulāri ieguva vadību, tomēr amerikāņi gandrīz katru reizi atspēlējās. 4 minūtes pirms pirmās trešdaļas beigām Latvija atklāja rezultātu. Ilgstoši izspēlēta aizturētā soda laikā. Gins Meija vārtu priekšā iestūma ripu aiz amerikāņu vārtsarga Tima Tomasa kaisargiem, panākot 1-0. Tomēr jau pēc minūtes rezultātu izlīdzināja Nashvilles Predators uzbrucējs Kreigs Smits, kurš izmantoja Latvijas izlases nomaiņu, izrāvās 1-vārtiem. Latvijai gan vēl pirmajā trešdaļā izdevās atgūt vadību. Ātrajā uzbrukumā Ronalda ķēniņa metienu atvairīja Tims Tomas, bet ripa atlēca tieši uz Miķeļa Redliha nūjas lāpstiņas, kurš raidīja mērķi nekļūdīgi vārtos. Pēc 20 spēlētām minūtēm Latvija atradās vadībā ar 2-1. Drīz pēc tam Latvija nopelnīja vairākumu, un vēl pēc brīža amerikāņi tika vēl pie viena noraidījuma, dodot latviešiem iespēju spēlēt 5-3. Lielajā vairākumā Latvija neko ļoti bīstamu neizveidoja, taču nākamās 40 sekundes bija daudz produktīvākas pēc veiksmīgas individuālās darbības. Herberts Vasīļovs un Aleksandrs Niževijs nodrošināja Latvijai vadību ar 3-1. Amerikāņi gan ļoti ātri spēja atspēlēties, realizējot 2 vairākumus. Sākotnēji Juraš Tāla noraidījumu izmantoja Broks Nelsons no New York Islanders sistēmas, bet 2 minūtes vēlāk, kad noraidīts bija Aleksandrs Niževijs, precīzi bija Tampa Bay Lightning spēlētājs Tailers Johnsons, panākot neizšķirtu 3-3. Pēc vārtu gūma laukumā izcēlās Asumi, un Kristaps Sotnieks par sitienu pretiniekam pasēju saņēma 2+2 soda minūtes, vēlreiz atstājot Latviju mazākumā. Šīs 2 minūtes izlase izturēja, tomēr pēc tam vienādos sastāvos paguva nospēlēt vien 13 sekundes un atkal palika mazākumā. Otrajā trešdaļā Latvija kopā nopelnīja 14 soda minūtes, taču trešdaļa noslēdzās ar neizšķirtu rezultātu 3-3. Trešā trešdaļa ilgstoši ritēja bez bīstamiem momentiem, bet 8,5 minūtes pirms pamatlaika beigām Latvijai atkal izdevās izvirzīties vadībā ar nopietnu sasitumu virs potītes. Pēc meistarīga solo gājiena no savas aizsardzības zonas vārtus guva Kaspars Daugaviņš. Amerikāņi ātri atbildēja 6,5 minūtes pirms pamatlaika beigām. Rezultātu izlīdzināja Sets Jones, precīzi šķeļot ripu Latvijas vārtos. Pēc 69 sekundēm Latvija atkal pārņēma vadību. Spīdoši nospēlēja Zemgus Girgensons, kuru pretinieks neatļauti kavēja, bet pat krītot Buffalo Sabres hokeistam izdevās pārspēt Timu Tomasu, kuram šī nebija pirmā spēle pret Latviju pasaules čempionātos. 3 minūtes vēlāk pēc lieliskas Mārtiņa Cipuļa darbības uz pusborta un precīzas piespēles 1-vārtiem izrāvās Herberts Vasīļovs, spēlētājs, kurš savulaik aizvadījis 51 maču Nacionālajā hokeja līgā, panāca komfortablu Latvijas vadību 6-4. Tālāk amerikāņi nomainīja Timu Tomasu pret 6. laukuma spēlētāju un 1 vārtus atguva. Perfektu piespēli vārtu priekšā saņēma Broks Nelsons, kurš otrais to vakar bija precīzs. Atlikušajā pusotrā minūtē Latvija nospēlēja ļoti pārliecinoši, noturot vēl vienu smagu, bet vēsturisku uzvaru pār Amerikas Savienotajām valstīm. Par mača labāko spēlētāju Latvijas izlasē tika atzīts Zemgus Girgensons. Šī bija pirmā reize kopš 2001. gada, kad Latvijas hokeja izlase uzvarēja amerikāņus pasaules čempionātā, pārtraucot 6 zaudējumu sēriju. Šovakar ir sarūktinājums, jo mēs pāris reizes atspēlējāmies, lai atgrieztos spēlē, un tad pieļāvām dažas kļūdas, kas mums maksāja maču. Pēc spēles sacīja SV izlases galvenais treneris Pīters Laviolets. Skaidrs, ka šī nebija Amerikas hokeja izlases ne pirmā, ne otrā un arī ne 5. spēlētāja izvēle, taču arī šis sastāvs bija ļoti konkurentspējīgs uz pasaules čempionāta skatuves. To spilgti apliecina 14 Nacionālās hokeja līgas spēlētāji komandas kodolā. Turklāt sastāvā bija arī vairāki spoži jaunie talanti, kuri nākotnē sevi pierādīja NHL līmenī. Starp viņiem jāmin piemēram viens no nākotnes līderiem nelaiķis Džonijs Gudro, kā arī vārtsargs Konors Helebaks. Uz to brīdi šī ASV izlase kopumā bija aizvadījusi 2722 spēles NHL un 2131 maču Amerikas hokeja līgā. Tā bija komanda, kuru uzvarēt nevarēja jebkurš. Šis bija nopietns pretinieks jebkurai pasaules hokeja lielvalstī.